vairākām zobu birstēm ir rakstīts, ka viņām ir iekšā spiediena sensors. Ko tas nozīmē? Ideja, kā mēs, kad tīram zobus, uz zobu birstu mums viņi nav jātur šādi te, jāšažmiec kārtīgi rokā. Viņi pa lielam jātur vienkārši pirkstu galos, mēs viņu ieslēdzam un tīram zobus. Un tiklīdz mēs, un arī viņi nav jāstumj klāt riktīgi un nav vairs visas šīs te kustības jādara. Mēs vienkārši pieliekam lēnām un no viena gala uz otru galu novelkam. Un tas spiediena sensors ir paredzēts tiem, kas pārlieku spēcīgi berž zobus un tādā veidā nevis tā kā labāk notīra zobus, bet dara sliktāk, viņi noberž zobu emali. Kāds strādā, kur ieslēdzam zobu birstu un tiklīdz viņi sajūt pārāk lielu spiedienu, tad, piemēram, šim modelim, kur apakšā sāk uzreiz mirgot lampiņa, tādā veidā brīdināt, ka nevajag tik stipri berst zobus, un šāds spiediena sensors ir visām Philips Sonicare zobu birstiem iekšā. Šī ir jau bišķi krutāks modelis, viņai vēl ir te gaismiņa apakšā, vai arī tādas pašas opcijas ir visām Oakley Ultra modeļiem, pie tam Ultra modeļiem vēl ir mākslīgā intelekta balss brīdinājumi. Viņi vēl pat paziņos ar balsi, ja nepareiz tīrat zobus.